Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļa Pāvila vēstulē romiešiem 15. Nodaļā no 4. Līdz 13. Pantam. Kas iepriekš rakstīts, ir rakstīts mūsu pamācīšanai, lai mēs caur izturību un mierinājumu, ko sniedz raksti, iegūtu cerību. Bet izturības un mierinājuma Dievs, lai dod jums savstarpēju vienprātību, kas pamatota Kristu Jēzu, tā, ka jūs vienprātīgi vienā mutē pagodinātu Dievu un mūsu Kunga Jēzus Kristus Tēvu. Tādēļ pieņemiet cits citu, kā arī Kristus mūs ir pieņēmis Dievam par godu. Un es saku, ka Kristus ir padarīts par kalpu apgreizītajiem Dieva patiesības dēļ, lai apstiprinātu tēviem dotos apsolījumus un lai pagāni pagodinātu Dievu par viņa žēlastību, kā ir rakstīts. Tādēļ es apliecināšu tevi starp citām tautām un dziedāšu tavam vārdam. Un vēl ir sacīts, tautas priecājieties kopā ar viņa tautu. Un vēl ir sacīts, visas tautas slavējiet Kungu un visi viņa ļaudis uzgavalējiet viņam. Arī Jesaja saka, reiz Jišaja sakne dos dzinumu un celsies tas, kas valdīs pār tautām un tautas cerēs uz viņu. Lai cerības Dievs jūs piepilda ar prieku un mieru ticībā un jūs svētā gara spēkā kļūtu pārpilni šajā cerībā. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pirms pāris gadiem plašsaziņas līdzekļi vēstīja par savādu notikumu. Kāda kundze Beļģijā bija nolēmusi aizbraukt pretī savai draudzenei uz Briseles dzelzceļa staciju, kas atradās apmēram 60 kilometrus no tās pilsētiņas, kur viņa dzīvoja. Viņa iesēdās savā automašīnā, drošības dēļ ieslēdza navigācijas ierīci, lai vieglāk orientēties, un devās ceļā. Viņa brauca un brauca, navigācija rādīja visādus virzienus, šurpu un turpu, ceļa zīmes dažādās valodās sāka nomainīt vienu otru, vairākas reizes bija jāuzpilda tukšā benzīnbāka, vienu brīdi pat nācās nosnausties pārāk lielā noguruma dēļ, līdz kundze attapās Horvātijas galvaspilsētā Zagrebā, gandrīz 1500 kilometrus tālu prom no savām mājām. Navigācijas ierīce izrādījās bojāta. Kad viņai jautāja, vai viņai nelikās aizdomīgi, ka zīmes parādās citās valodās, ka vairāk kārt bija jāielē degviela, viņa atbildēja, ka vienkārši bija pārāk aizņemta ar savām domām. Liek piebilst, ka to pašu pusotru tūkstotu kilometru viņai bija vēl arī jābrauc atpakaļ. Šis notikums, manuprāt, ir tāda traģikomiska ilustrācija cilvēka dzīvei. Tu cilvēki ej, skrien, darbojies, tērē savu laiku, spēku, citus resursus, jo tev liekas, ka tu dari labi, pareizi, ka virziens ir īstais. Protams, ir nogurums. Protams, tu esi aizņemts ar savām domām un visādu iekšēju un ārēju problēmu risināšanu. Kam gan tā nav? Visi kaut kā mēģina izdzīvot. Līdz vienā brīdī tu attopies un secini, ka ilgstoši vienkārši esi devies pilnīgi aplamā
virzienā. Ir tik daudz jau iztērēts, bet līdz mērķim patiesībā ir vēl tālāk nekā ceļu uzsākot. Tā varētu būt tāda ļoti nepatīkama atskārsme. Jo mēs jau saprotam, nedz laiks, nedz citi resursi, kas ir mūsu rīcībā, nebūtu nav neierobežoti. Tādēļ ik pa brīdim kritiski pārbaudīt virziena pareizību un mērķu sasniedzamību var izrādīties izšķiroši nozīmīgi tālākam dzīves ceļam. Un šī atziņa attiecas ne tikai tā vispārīgi uz dzīvi kopumā, bet īpaši, protams, arī uz mūsu dzīves garīgajiem aspektiem. Uz šādām pārdomām mani uzvedināja Pāvila rakstītais romiešiem. Šajā diezgan garajā vēstulē viņš cenšas saviem klausītājiem skaidrot dažādas patiesības un likuma sakarības. Par cilvēku un dievu attiecībām, par cilvēku savstarpējām attiecībām, par pārmaiņu iespējamību dzīvē un tam līdzīgi. Un gandrīz jau pašā vēstules noslēgumā viņš izsaka trīs, manuprāt, diezgan radikālus un svarīgus apgalvojumus. Par rakstiem, par Dievu un dzīves mērķi. Un tie ir apgalvojumi, kas man šķiet liek aizdomāties par līdzšinējās dzīves, vērtību un aktivitāšu virzienu un izpratni. Jo var izrādīties, ka tik daudz laika un enerģijas ir iztērēts, nevis tuvojoties Dieva nospraustajiem mērķim, bet patiesībā attālinoties no tā. Jūs ziniet, viņš saka, viss, kas līdz šim, līdz mūsu dienām ir bijis uzrakstīts svētajos rakstos, ir rakstīts ar vienu vienīgu mērķi. Lai mēs, kas šodien to visu lasām, iegūtu cerību. Visi tie ārkārtīgi dažādie stāsti, notikumi, brīnumi, likumi, hronikas, pamācības, dzēja, viss, kas vien rakstos ir atrodams, ir domāts, lai sniegtu mums mierinājumu, palīdzētu iemantot lielāku izturību un tādējādi iegūt, nepazaudēt un nostiprināt sevī cerību. Lai kas, lai cik, lai kā Bībelē būtu rakstīts, jautājums, Pāvils saka, ir viens. Vai tā rezultātā cilvēks iegūst cerību? Ja nē, kaut kas nav pareizi. Raksti ir jālieto tā, ka tie lasītājam vai klausītājam sniedz mierinājumu un paaugstina viņā izturību izdzīvot, pārvarēt šķēršļus, doties uz priekšu, sasniegt mērķus. Tas, ko apustuls šeit saka, ir ļoti būtiski. Ja mēs sastopamies ar cilvēkiem, kuri ir gatavi citēt rakstus, kuri ir gatavi atsaukties uz Dievu vārdu autoritāti, bet tā rezultātā līdz cilvēki tiek garīgi, nedod Dievs fiziski, sisti, sāpināti, novārdzināti, atstāti bez cerības, tad mums ir jābēg no tādiem cilvēkiem, no tiem, kas atsaucās uz Dievu vārdu un tā autoritāti. Viņi nesaprot, ko dara. Lai gan varbūt pat saprot un dara to apzināti, bet tādā gadījumā nesaprot, ka tas nav veids, kā Dievs ir paredzējis lietot savus rakstus. Jo, kā Pāvils saka, jebkas, kas iepriekš rakstīts,
ir rakstīts mūsu pamācīšanai, lai mēs caur izturību un mierinājumu, ko sniedz raksti, iegūtu cerību. Kādēļ rakstu skaidrošanā apustuls ir tik noteikts, pat savā ziņā radikāls? Nu, tādēļ, ka viņš ir pārliecināts, ka caur rakstiem uz cilvēku runā pats Dievs. Un ja cilvēks reiz ir iepazinis Dievu pašu, tad vairs nav nekādu šaubu arī par viņa nodomiem. Vai viņa nodoms tiek atklāts rakstiskā veidā vai iemiesotā veidā, ir vairs tikai detaļas. Jebkurā gadījumā vēstījums atklāja Dieva būtību. Un tādēļ Pāvilam, kā mēs to dzirdējām, ne tikai raksti sniedz izturību, mierinājumu un cerību. Tāds patiesībā ir Dievs pats. Apustuls saka, izturības un mierinājuma Dievs. Cerības Dievs. Tādu Dievu Pāvils iepazina uz Damaskas ceļa. Tāds Dievs viņam atklājās arī vēlāk, kad pašam bija jāiet cauri grūtībām un pārbaudījumiem. Toreiz, kā mēs lasām, tuvojoties Damaskai, viņu piepeši apspīdēja gaismu no debesīm. Nokritis pie zemes, viņš dzirdēja balsi, sakām, Saul, Saul, kādēļ tu mani vajā? Viņš jautāja, kas tu esi, kungs? Tas atbildēja, es esmu Jēzus, ko tu vajā. Celies augšā un ej uz pilsētu. Un tur tev pateiks, kas jādara. Tas mazliet atgādina augšām celtā Jēzus sarunu ar Pēteri. Jāņa evaņģēlijā mēs lasām, kā trīs reizes Jēzus jautāja, Sīmani, Jāņa dēls, vai tu mani mīli? Pēters noskuma, ka viņš tam trešo reizi jautāja, vai tu mani mīli, un viņam sacīja, kungs, tu zini visu, tu zini, ka es tevi mīlu. Jēzus tam sacīja, gani manas avis. Tur nav nekādas lamāšanās, nekādu lāstu vai nāves draudu, tikai daži dziļi eksistenciāli jautājumi, kuri izmaina turpmāko dzīves virzību. Pāvils ļoti uzskatāmi un pārliecinoši pats bija piedzīvojis, ka Dievs vienmēr ir ieinteresēts un pievērsts cilvēka dzīvē. Un vienlaikus respektējošs. Tas ir tā, it kā Dievs teiktu, cilvēk, kur tu esi? Vai tu zini, kas ar tevi notiek? Kādēļ tu to dari? Bet ir arī cits ceļš. Ja tu būtu gatavs, ja tu gribētu pa to iet, es tev varu parādīt. Es varu tevi iedrošināt. Es varu dot tev spēku. Es varu iet tev līdzās pa šo ceļu. Tāda ir saruna, kuru Dievs piedāvā cilvēkam. Tā ir jālieto raksti, jo tāda ir Dieva paša būtība. Izturības un mierinājuma Dievs. Cerības Dievs. Te gan varbūt varētu atcerēties Beļģu kundzes neparasto ceļojumu un jautāt, nu kāda gan jēga no izturības, mierinājuma un cerības, ja rezultātā cilvēks vienalga aizbrauc pilnīgi citā virzienā. Un tā arī nesasniedz savu īsto mērķi. Citiem vārdiem, par kādu izturību, mierinājumu un cerību apustulis vispār runā. Arī viņam pašam taču savulaik vajadzēja pietiekam daudz izturības, lai vajātu un nogalinātu Jēzus sekotājus. Arī viņš taču droši vien mēģināja rast mierinājumu brīžos, kad viņam nesanāca tik labi un efektīvi, kā gribējās. Arī viņš taču cerēja uz veiksmīgu vajāšanas kampaņu Damaskā un atbalstu tajā no vietējām sinagogām.
izturības, mierinājuma un cerības Dievs viņu apstādināja un pavērsa pavisam citā virzienā. Tātad ne tikai ceļojums pats ir svarīgs, ne tikai tajā ieguldītais laiks un pūliņi, bet tomēr arī mērķis. Ja kundze Beļģijā būtu nolēmusi pabraukāties pa Eiropu, neviens jau nebūtu bijis izbrīnīts, nedz norūpējies. Ja cilvēkam patīk, ja līdzekļi atļauj, lūdzu, lai ceļo vesels, lai bauda un priecājas. Taču kundze devās uz dzelzceļa staciju, lai sagaidītu savu draudzeni. Viņa gribēja satikties, viņa gribēja izpalīdzēt. Taču viss izvērsās pilnīgi citādi, jo bija sabojājies ceļa rādītājs. Un tad vēl tās neskaitāmās domas pa galvu, kas visu laiku liek būt par kaut ko saspringtam, norūpētam, iekšēji nemitīgi aizņemtam, tā ka tu vairs nepamani neko apkārt. Kas tad beigās ir tā cerība, kuru Dievs tik ļoti vēlas mums dāvāt? Cerību uz ko? Mērķis kāds? Lai cerības Dievs jūs piepilda ar prieku un mieru ticībā un jūs svētā gara spēkā kļūtu pārpilni šajā cerībā. Izskatās, ka apustulis zina, par kādu cerību viņš runā. Un viņš tiešām zina. Pāvils atsaucas uz dažiem apsolījumiem un pravietojumiem, ka pienāks šajā pasaulē tādi laiki, kad izredzētie ļaudis un visas citas tautas apzināsies viena Dieva, vienas augstākās realitātes, žēlastību un svētību. Priecāsies un pateiksies par to un tieksies pēc tās. Tā tēlaini runājot, nevis sēdēs katra tauta savā ielejā aiz saviem žogiem un mūriem un iztēlosies īstenību katrs pa savam, bet kāps tā kunga kalnā un sastapsies visi kopā vienā un tajā pašā virsotnē. Apustulis jau ļoti labi zināja pravieša Jesajas grāmatā rakstīto, tā notiks nākamajās dienās, pār kalnu virsotnēm kunga nama kalns sliesies, tas pacelsies pāri augstienēm un tecēs pie tā visas tautas. Viņš tiesās ļaudis, spriedīs par daudzām tautām, tad tie pārkals savus zobenus arklos un savus šķēpus ecešās. Tauta pret tautu vairs necels zobenu un karot vairs nemācīsies. Tad lūk Pāvils bija pārliecināts, ka Jēzu Kristu, šī mūžīgā cerība lēnām un pamazām gūst savu piepildījumu. Jo tas veids, kā Jēzus runāja par Dievu, kā viņš atklāja Dievu, kā viņš to darīja pazīstam un piedzīvojam, tas uzrunāja visdažādāko tautību, reliģiju, sociālo slāņu, politisko uzskatu cilvēkus. Visdažādāko. Un nav nekāds brīnums, jo Jēzus vēsts patiesībā bija ļoti vienkārši un vienlaikus ļoti pārliecinoši. Dievs ir viens. Viņš ir kā tēvs, kurš no visas sirds mīl cilvēkus, savus bērnus. Un vēlas redzēt viņu dzīves plaukstošas un piepildītas. Tie esam mēs paši, kas darām viens otram pāri, turklāt tik ilgstoši, ka nemaz vairs nezinām, ka vispār ir iespējama arī cita veida dzīve. Mēs pazīstam tikai savējo, ne Dieva mīlestību. Un tādēļ no tās mēs vairāmies, cenšoties to aizvietot ar saviem pašu, izgatavotiem surogātiem. Bet tā nekas nesanāks.
jo bez mīlošā Dieva pieredzes nav spēka mīlēt, augt un veidot kaut ko jēgpilnu un skaistu. Bet šāda pieredze ir sastopama. Un Pāvila izpratnē raksti vienmēr ir liecinājuši, ka ir iespējams pa īstam dzīvot un mīlēt vienlaikus. Ir iespējams dzīvot un mīlēt sevi, Dievu, līdzcilvēkus. Jo tāda ir Dieva daba. Tādu viņš ir radījis šo pasauli. Un tā nu ir noticis, ka Kristu šī mīlestība ir tapus redzama. Taču ne tikai tā apskatīšanai kā vitrīnā iz stikla, bet atklājusies tādā iedarbīgā veidā, ka ik viens, kurš seko Kristum, turas viņa tuvumā, agri vai vēlu sāk just tās ietekmi arī uz sevi. Tādēļ pieņemiet cits citu, kā arī Kristus mūs ir pieņēmis Dievam par godu. Tas ir praktiskais veids, kā mīlestība to redzam. Kā konkrētās dzīves un visas esības mērķis tiek sasniegts. Pieņemiet cits citu. Šajā spējā pieņemt un mīlēt līdz cilvēkus, tiek mērīta cilvēka garīgā dzīve. Un tas ir tik nozīmīgs ceļojums, ka ik pa laikam ir vērts pārliecināties, vai mans virziens joprojām ir īstais. Tādēļ mierīgāks prāts, un uzticams ceļrādītājs garīgajā dzīvē ir ļoti, ļoti palīdzošs. Āmen.